Re, viss ēters ir te! Šodien 19. septembris, un šonedēļ sāksies astronomiskais rudens. Lai gan rudenīgi laikapstākļi Latvijā valda arī lielākoties septembri. Un šonedēļ daudzās pašvaldībās plāno pakāpeniski sākt arī apkursu sezonu. Kādu laikapstākļu gaidām, to uzzināsim no kolēģa Toma Briča, kurš pievienojies studijā. Labrīt. Labrīt. Jā, no rīta tu minēji, ka šī ir šīs nedēļas siltākā diena, un ja izdzird vārdu apkursu sezonu, tad droši vien daudziem uzreiz ir tā, ka zūd cerības cilvēkiem par to silto laiku. Droši vien man šķiet, ka ir zudušas cerības. Tās atšķirības temperatūrā šonedēļ nebūs tik dramatiskas, kā tas bija septembra sākumā, kad pēc karstas vasaras uzreiz iestājās augsts rudens. Bet atkal rīti kļūst dzestrāki, kas, protams, arī ir jūtams mājokļos uzreiz. Pēdējās 4-5 dienās vidējā diennakts temperatūra ir atgriezusies normas robežās. Mēs dzīvojam tā, kā septembra vidū būtu jādzīvo, bet nedēļas otrajā pusē, kad rīti kļūs augstāki, atkal temperatūra kritīs zem normas, un parasti apkura sezonas sākumam tiek ņemts vērā kritērijs vismaz 3 diennaktis ar vidējo temperatūru zem 8 grādiem. Nu, Latvijas austrumdaļā tādas diennaktis jau ir bijušas septembra pirmajā pusē, bet kolēģi no Latvijas austrumdaļas, no reģionālajām televīzijām ziņoja pagājušā nedēļā, kad apkura sezona sāksies šajā nedēļā, un lielu cerību, ka kļūs tik silts, lai varētu apkuri mazināt, protams, ka nav šīs nedēļas, tātad tuvākajās dienās laikapstākļi bez izmaiņām. Naktīs 4 līdz 9 piekrastē 12 grādi, dienās 12-16 grādi, bet tad no ceturtdienas rīti ar plus 1, plus 6 grādiem dažviet Latvijas austrumos salnas, un tā kā vējš kļūs jūtami lēnāks, ne tāds brāzmains, kā ir bijis pēdējās dienās, tad daudziet būs arī migla, un tad jautājums, kurās vietās tā migla izveidosies, tur salnu nebūs, bet ja rīts ir skaidrs un bez miglas, tad jārēķinās, ka ja nu dārzā siltumnīcā kaut kas vēl ir nenovākts, tad tas pavisam noteikti ir jāvāc nost. Un, man liekas, vakardiena bija tādi izteikti siltāk uz pēdējo dienu fonu pēcpusdiena. Tādu šonedēļ vairs īsti nebūs. Vakar paspēja ar basām kājām un ar jūru pasteigās. Un kā bija? Vēl varēja. Saulē smiltas bija sasilušas. Es tā domāju, nākamreiz, tad pēc 7-8 mēnešiem varēs kaut ko tādu vēlreiz darīt. Tad cerības uz atvasaru nav nekādas? Šobrīd tuvējās prognozes rāda, ka līdz pat septembra beigām mēs turpināsim diezgan līdzīgā režīmā. Tālāk termiņu prognozes ļauj cerēt uz kaut ko līdzīgu atvasarai oktobra sākumā, bet joprojām mēs tām ilgtermiņu prognozēm šajā sezonā īpaši ticēt negribētu, jo arī šo augsto septembri faktiski prognozes parādīja tikai augusta pašās beigās. Un, ja mēs paraugāmies uz šo septembri, tad tas visādā ziņā ir gana ekstrēms, jo pirmo reizi kopš 93. gada izskatās, ka būs septembris, kad Latvijā reiz nebūs 20 grādi, lai gan paskatoties arhīvā šos pēdējos 30 gadus visbiežāk, aptuveni 14-15 gados maksimālā temperatūra septembrī ir pat 25-30 grādi. Un vēl tas neparastais salikums, ka šī gadsimta karstākiem augustam seko visticamāk šī gadsimta augstākais septembris. Protams, mēnesis vēl nav noslēdzies, bet tas virziens rekorda uz rekordu pusi ir šobrīd izskatās, ka neapstādināms. Un no vienas puses var arī mazliet paraudzīties tā optimistiskāk, jo tieši šis datums 19. septembris vēsturiski ir pirmā diena, kad zināms, kad Latvijā kādreiz ir snidzis. Ainažos 69. Gadā šajā datumā sniga par laimi tik slikti šoreiz nav. Vai ir iespējams pateikt tādus īstus iemeslus, kāpēc tā notiek, kāpēc ir šis augstais septembris? Tas galvenais iemesls, kā parasti pie mums, ir vienkārši gaisa masu kustības cirkulācijas. Un šķiet, ka šis ilgstošais ziemeļu vējš un ilgstoši valdošās arktiskās gaisa masas pie mums dod tādu nelielu cerību, ka tālākie rudens mēneši un ziema nebūs ar tik ilgstošu augstumu un temperatūras novirzi no normas, jo šāds augstuma vilnis, kā tagad pie mums valda septembrī, uznāktu piemēram janvārī vai februārī, tie nebūtu mīnus 20 vai mīnus 25 grādi, tie būtu mīnus 30 un mīnus 35 grādi, kad pēdējos gados Latvijā ir ārkārtējs retums. Un tik ilgstoši valdot ziemeļu gaisa plūsmai, ir jācer, ka tā vienkārši tik drīz vairs neatkārtosies, jo cikliskums ir faktiski nekāds mūsu reģionā, bet tik ilgstoši ziemeļvēji tomēr ļoti reti valda pie mums. Un vēl pavisam īsti gribēju piebilst, ka tāda astronomiskais rudens šonedēļ sāksies.
Bet pirmā diena, kas būs īsāka par nakti, nav 23. septembris, bet 26. septembris, nākamā pirmdiena, jo šoreiz mums par labu mazliet spēlē atmosfēra, kas ieskauj zemi, tā darbojas kā tāda lēca un ļauj mums saņemt mazliet vairāk gaismas, nekā ja atmosfēras nebūtu. Jo tad, kad saule riet, tad mēs to vēl redzam, kad faktiski tā ir jau aiz apvāršņu un tās dažas minūtes gan saulēktā, gan saulrietā mēs iegūstam. Un tāpēc gaismiņas mums ir mazliet vairāk, viņas uz optikas strādā. Mums par labu. Nu, redz, tas pats nedēļas. Jā, vienā gadījumā kādu svētdienu vēl Toms Brits staigā ar basām kaimu gar jūras. Skaidrs, ka tāds atvasarīgāks laiks arī, varbūt oktobrī, novembrī. Nu, redzēsim. Paldies. Paldies. Toms Brits vēstīja plašāk.